Dignājas mužā veidojam psihosociālās rehabilitācijas centru. Skatoties, kā mums veiksies ar celtniecību un darbiem, es ceru, ka jau rudenī mēs šeit varēsim visus aicināt uz atklāšanu. Rehabilitācijā ir svarīgi ne tikai speciālisti, ne tikai cilvēki, bet arī vide. Un es domāju, ka tā vide te ir iedvesmojoša un ļauj relaksēties. Mūsu tāds sauklis, ka dzīve pēc vēža turpinās. Mēs to varēsim saņemt, to pārliecību, ka tā tas ir. Lai to gaisma! Pirmajā stāvā mums būs istabiņas cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Gandrīz katrā istabiņā ir plancistaba un tolete. Šobrīd mēs galveno uzmanību vēršam, vācot līdzekļus istabiņu iekārtošanai. Mums ir 13 istabiņas, te būs tāda kā pieņemšanas telpa. Te mums būs fizioterapijas zāle. Mēs te droši vien arī mākslas terapiju veiksim, tā kā darbosimies šeit. Mums ir virtuve. Virtuve nav liela, bet pietiekama, jo tā kā te nebūs vienlaiks 20-24 cilvēki. Es domāju, ka te mēs visu varēsim nodrošināt. Mēs tik ļoti gribam to visu pabeigt. Mēs vienkārši pilnīgi visu, ko mēs varam savākt, mēs ieguldam šeit. Šī mums ir lielā telpa, kas būs galvenā nodarbības zāle. Te mums jau ir klavieres, vēl nav, bet būs, jo mums jau ir noziedots un speciāli tiek pieturēts. Te vajag gan video, lai ļoti labus speciālistus uzaicinātu, piemēram, uz lekciju daudz vieglāk to ir izdarīt attālinātā režīmā. Un šī būs ēdama zāle, kas arī būs multifunkcionāli, te arī varēs notikt nodarbības, jo ne jau vēl šeit visi ir ieradušies, bet gan strādāt katrs ar sevi un visu kopā. Mēģināsim, lai cilvēkiem būtu labi. Es domāju, ka te arī būs labi. Ir jāiekārto. Mēs būtu ļoti pateicīgi, ja cilvēki atbalstītu dzīvības koku vēl tajā pēdējā etapā un palīdzētu mums iekārtot šo māju. Kāpnes uz otro stāvu, tās vēl tiks labots, viņas nepaliks tāds. Tā. Tāds gaišas istabiņas otrajā stāvā ir. Un verami logi. Šī būs rehabilitācijas programma cilvēkiem no visas Latvijas. Pacientam kopā ar tuvinieku. Mamma ir bijis vēzis un mamma vēlas šo rehabilitāciju. Tad viņi var kopā ar mammu braukt. Un tad šajā te rehabilitācijā meita labāk saprot mammu, mamma meitu. Tā ir valsts programma, tas cilvēkam nemaksās neko. Wow. Protams, mums ir jāpabeidz tā rekonstrukcija un tad jāiekārto. Tāda ir šī mūsu māja. Un dzīve pēc vēža turpinās, un šī vieta iedvesmos dzīvei.